Bet no mums studijā arī pievienojusies Ilze Labrīt. Labrīt, atklesnis valda ne tikai Latvijā, bet arī mūsu kaimiņu valstī Igaunijā, bet tur jāteic, ka tie zemledus makšķernieki, manuprāt, ir tikpat neatbildīgi dažbrīd kā Latvijā. Šī fotogrāfija ir uzņemta 27. februārī, un, manuprāt, nu tur atrasties šādos apstākļos, kur ir pat pilnīgi atsevišķi ledus gabali, ir ļoti, ļoti bīstami, kas vēl šo situāciju, manuprāt, padara vēl tādu dramatiskāku, ka tur nav tikai viens vai divi, bet tur ir, nu, tā apacmit šo te makšķernieku. Katrā gadījumā uz ledus kāpt ir bīstami, nedrīkst, un arī pēdējās dienas mēs, protams, sekojam līdz tam, kas notiek Pļaviņu ūdens krātuvē un arī Jēkapilī. Tad pāris fotogrāfijas no vakardienas. Šīs fotogrāfijas ir uzņemtas vakar Pļaviņās, un jāteic arī, ka pāris sociālajos tīklos fotogrāfijās manīju, ka daži neatbildīgi cilvēki arī ir uzkāpuši šiem te ledus gabaliem, kas arī ir bīstami, to darīt nedrīkst un nevajag. Par situāciju kopumā runājot, tad aizvadītajā naktī joprojām pie Zeļķu dzelseļa tilta ūdens līmenis ir kāpis, bet pagājušajā naktī Pļaviņās un Jēkapilī ūdens līmenis Daugavā nakts laikā ir nedaudz pazeminājies. Protams, jāseko līdz tam, kā šī situācija attīstīsies tālāk, bet jebkurā gadījumā līdz šīs dienas pulksten 15. Latvijas Vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs ir izplatījis sarkanās, tas ir augstākās pakāpes brīdinājumu par augstu ūdens līmeni, tāpat arī plūdu draudiem starp Jēkapili un Pļaviņām. Tas jāņem vērā iedzīvotājiem un arī, kā vakar jau minēja atbildīgās personas, turistiem nevajadzētu doties uz šīm te vietām, lai apskatītu, skatītos, jo ir daudzi ceļi, kas ir aplūduši, daudz ceļu posmi ir slēgti. Turklāt vēl nav zināms, kā šie zemes ceļi izskatās apakšā, jo visā valstī valda šķīdons. Par to, kāda situācija kopumā, tad šorīt vietām migla, arī atsevišķi nokrišņi, galvenokārt smidzinošas lietas, arī slapšnieks, tas galvenokārt skar valsts centrālo daļu, arī valsts austrumus, tur arī braukšanas apstākļi šorīt ir apgrūtināti, uz valsts autoceļiem veidojas aplidojums, tātad vietām Zemgalē, atsevišķi ceļa posmi Kurzemē, daudz viet Vidzemē un vietām arī Latgalē. Rīta agrumā gaisa temperatūra valsts austrumos svārstās ap nulli, nedaudz zem nulles, citviet valstī līdz +2, +3, vietām līdz +4 grādiem. Valdošais lēns vējš. Dienas gaitā mākoņi pakāpeniski izklīdīs vairāk valsts austrumos. Dienas pirmajā pusē vēl vietām ir gaidāmi sīki nokrišņi, bet apmākusies un mākoņaina diena ir gaidāma Kurzemē, kā arī Zemgalē. Dienā gaisa temperatūra valsts austrumos būs robežās no +1 līdz +3 grādiem. Kurzemē, Zemgalē līdz +3, +4. Rīgā rīts ir mākoņains, rīta agrumā bija arī sīki nokrišņi, bet debesis pakāpeniski skaidrojās, un katrā gadījumā šorīt vairs nav tik izteikta migla, kā tas bija iepriekšējos rītus. Diena gan gaidām lielākoties mākoņaina, kādā brīdī debesis skaidrosies, nokrišņi netiek prognozēti, un gaisa temperatūra līdz +3, +4 grādiem. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra svārstās ap 0, +1 grādu.